Katru gadu tu nosolies šos te līgo svētkus nosvinēt mierā, nosvinēt tādā ģimenes siltumā, bez strīdiem, bez konfliktiem. Katru gadu tu ar šo te vēlmi uzsāc šos svētkus, taču beidzās viss vienmēr tāpat. Garstāvoklis ir sabojāts ne tikai tev, bet arī pārējiem, varbūt arī kādiem viesiem. Un tas ir tāds kā riņķa dancs, no kurienes tu netiec nekādīgi ārā. Tu nosolies, tu domā, ka šogad būs savādāk, bet kā svētki ir klāt, kā ģimenes locekļi ir blakus, tā no tevis vienkārši laužas ārā kāda nesaprasta sāpe, kuru tu pati pat nespēji saprast. Tu asi reaģē uz kaut kādu piezīmi, uz kaut kādu komentāru. Tev viss šķiet, ka tas ir tāds kā sitiens un uzbrukums tev. Un tu vairs nespēji klusēt, tu vairs vispār nespēji klusēt. Zini, kas tas ir? Tava dvēsele kaut kur sen pagātnē ir cietusi kādu lielu netaisnību, un viņa vairs nespēja klusēt. Tāpēc tu konfliktē ar šiem te tuvajiem un mīļajiem cilvēkiem. Uz viņiem nāk ārā viss tas, kas tevi iekšēji sakrājies. Un tas ir kā tāds apburts loks katru gadu no jauna viens un tas pats, un tu nespēji to vienkārši pārtraukt, bet ļoti vēlies. Tu vēlies beidzot piedot. Bet piedot tu varēsi tikai tad, kad tu pa īstam sapratīsi, kāds kaitējums ir tieši nodarīts. Un tad tu varēsi piedot un atlaist un sākt šos te svētkus, svinēt un redzēt pavisam citādā gaismā un būt ar savu ģimeni pavisam citā kvalitātē. Ja tu vēlies atrisināt, par ko tava dvēsele sāp, ja tu vēlies visu savādāk, ja tu vēlies nereaģēt uz cilvēku komentāriem tik asi, ka tu pati esi šokā no tā, kā tu reaģē, nāc pie manis. Šo te var izstrādāt un palaist, un tava dvēsele beidzot varēs piedot.